Man ir patiesi prieks jūs sveikt baltos otrajos Ziemassvētkos. Šis raidījums būs veltīts Talsu novada sportistiem. Piedāvājam ieskatīties sporta aktivitātēs 2014. Gadā Talsu novadā. Mazie hokejisti aizvadīja sezonas pirmo spēli un cer, ka nākamās spēles būs aizvien labākas. Notika skolēnu olimpiāde vieglatlētikā. Šādas olimpiādes notiek 4 reizes gadā, lai sagatavotu sportistus Latvijas mēroga čempionātam. Talsu novada sporta skolas sadarbībā ar Latvijas basketbola savienību rīkoja akciju Basketbols aicina, kurā piedalījās ap 90 bērnu. Talsu hokeja halē ziemas laikā ir pamatīga rosība. Ikvienam ir iespēja doties mācīties slidot treneru pavadībā. Tā kā Talsu pusē florbols ir ļoti iecienīts, tad jau pagājušā gadā radās ideja florbolam veltīt Valentīnu dienu ar devīzi Mēs mīlam florbolu. Dursupes pamatskolas skolēni jau sen vēlējušies jaunu sporta zāli. Nu viņiem tāda ir. Jaunatvērtajā sporta klubā Iz Fitness ir aprīkota trenažieru zāle dažādām aktīvā dzīvesveida piekritēju vajadzībām. Pastendes sporta centram apritējuši jau 3 gadi. Gan pieaugušo, gan jauniešu interesi par sportu nav uzudusi. Gluži otrādi, laikam ejot, Pastendes sporta centrs tiek aizvien vairāk apmeklēts. Talsu mazie hokejisti aizvadījuši mini turnīru, kurā sacentās ar pretiniekiem no Olainas, Brocēniem un Ventspils. Talsu sporta halē norisinājās Latvijas basketbola līgas pusfināla sērijas spēles starp komandām VF Rīga un Jūrmala Fēniks. Adrenalīns, ātrums un sacensību gars mutuļoja enduro cross-country sacensībās Mundikciemā. Talsos ieradās velotūras dalībnieki, lai popularizētu informācijas tehnoloģiju nozari. Jau vairākus gadus Talsu ielas piepilda ralija fani un skatītāju pūļi, lai varētu izbaudīt asas emocijas, vērojot ikgadējo Talsu ralija čempionātu.
115 lieli un mazi riteņbraucēji no dažādām Latvijas pusēm pulcējās velokrosa sacensībās Talsos. Adrenalīns, cīņas spars un izturība sportiskā garā aizvadītas Talsu novada sporta spēļu vasaras posmas sacensības. Pozitīvas emocijas un sportisks noskaņojums vienoja nojotājus, lai kopīgi nojotu pa stendas atjaunotajām takām. Šķērnetēja Madara Kalameika būs lieliskus panākumus. Jā, man ir rekords. Un jā, es viņu negaidīti uzmetu, jo negaidīti saka, tāpēc, ka tas bija liels ceļojums man. 8 stundas bija jāceļo un tā kā cita laika, cits laiks tur, jā, cita laika josla un ar visām atjaunošanām un ēšanām un vispār pašsajūtām. Tā kā man tur ir gājis Amerikā visādi, bet es neko tādu negaidīju. Un tas bija liels pārsteigums man un es biju ļoti laimīga un vēl projām priecājos. Un priecājās visi Latvijā un tie, kas saistīti ar sportu un nesaistīti. Un tiešām tas tāda kopības sajūta par labiem rezultātiem, par labiem notikumiem. Talsu novadā pensionāri aktīvi spēlē zolīti. Talsu pilsētā un Talsu paugurēnē norisinājās trekkausa sacensības. Norisinājās volejbola turnīra pastendas kausa 2014. trešais posms. Laumu dabas parkā ikvienam interesentam ir iespēja spēlēt disku golfu. Kamparkalnā norisinājās visus LV MTB velomaratona 4. Posms, kurā saviem spēkiem piemērotu distanci varēja izvēlēties gan pieaugušie, gan arī bērni. Paralēli Sabils vīri svētkiem Sabils dirta trasē notika kāds pasākums – BMX un MTB freestyle sacensības Sabili Velīģiem 2014. Maļotāji un kanujē ārētāji sacēmies sasaka sezrā. Sportiskie jaunieši stendē šogad mērojās spēkiem ne tikai ar vietējiem aktīvistiem, bet jauniešiem no visu tausu novada.
pāris muižā pulcējās sportot gribētāji, lai piedalītos sporta spēlēs cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Izglītības iestāžu skolēni vasaras mēnešos dodas brīvlaikā, taču Talsu novada sporta skolas audzēkņi sporto cauru gadu, šoreiz tiekoties basketbola nometnē. Sporta skola, uzsākot savu mācību gadu, ikvienu aicināja iepazīties ar skolas piedāvājumu un izmēģināt savus spēkus dažādos sporta veidos. Ar vairākām spēlēm un gardu torti tika atzīmēti 15 badmintona pastāvēšanas gadu Talsu. Visā Latvijā un 208. Pasaules valstīs tika atzīmēta Olimpiskā diena 2014. Arī Talsu novadā neiztika bez sportiskām aktivitātēm. Draudzības spēlēm un svētku pasākumu ieradās kupls skaits hokeja entuziastu, lai kopā atzīmētu kluba 25 gadu jubileju. Jau vairākus gadus pēc kārtas uz lauciens nakts turnīru ierodas ne tikai mūsu novada sportisti, bet arī sportot gribētāji no visas Kurzemes. Talsu hokeja kluba U10 komanda piedalījās sacensībās Zviedrijā, mājās atvedot otrās vietas medaļu. Talsu sporta hālē pulcējās ar sportu saistīti cilvēki. Lai suminātu gada labākos sportistus, godinātu sporta titulu ieguvējus un kopīgi atpūstos. Nākamajā gadā saviem sportistiem novēlam izturību, veselību un labus rezultātus. Uz tikšanos nākamnedēļ!